Accent pulsátán. Beijátok?
cilvēki dzīvi. Thank you.
ļoti karājās arī trīps, jo tas, ka tik... Gotiņas peldās. Viņi vienkārši trausmīgi. Skaitās laikam uz priekšu. Jā, ja? Viņš kā skaitās. Nu, no, un tā, ka neskaitās, tad nefilmē. un vienā stūrī rādās, cik ir palicis, ko ierakstīt. Bet nu tas ir tā. Nu jā, vēl mums tik daudz nebūs. Bet tu nevajag pārāk bieži cik, ka viņš ātri izies baterijas. Labāk, ka viņš pastāv ieslēgtā, bez gaidīšanas ar šī. Tā, nu tad ir kā mērķi, man jāpies šitas. Es tikai skapšos! Ja
viņš aizgās. Jā, ja tas lielo kā apskatīties. Tagad jau priekšvēlēšu kampiņā zvejniekam. Savu liepa, savu...